Labdien visi auditorija, kur šoreiz grūti redzama un grūti saprotama, bet tur ārpusē pie viedierīcēm un ekrāniem. Man ir tas gods atklāt šodienas pasākumu, kurā mēs runāsim par rīdziniekiem un cerams ne tikai rīdziniekiem iekārojumu un pieejamu mājokļu jautājumu, par ambīcijām un procesiem, par vīziju un projektiem, kas dažādu līmeņu politiskās un izpildvaras dienas kārtībā šodien ir ļoti liela aktivitāte. Un man prieks, ka šodienas pasākumā mēs varam tikties un par to runāt, un tehnoloģijas mums to neliedz un palīdz, un ceru, ka arī šai diskusijai un viedokļiem un secinājumiem un ieteikumiem būs arī turpmāk rīcība. Mans vārds ir Gvido Princis, un es esmu Rīgas pilsētas arhitekts, un mājokļa tēma tradicionāli ir bijusi pilsētas arhitekta biroja un mūsu sadarbības partneru, kas ir plānotāji, urbānisti, pilsētas fani, aktīvisti, bet ne tikai arī institūciju pārstāvi, izpētes un analīzes objekts. Arī galvenās tēmas – klimata neutralitāte, tiekšanās uz to, caur šo procesu, caur šo vīziju, skatīšanās uz efektīvākiem gan esošo mājokļu fonda renovācijas veidiem un principiem, gan domājot par jaunu, kvalitatīvu un ilgtspējīgu mājokļu būvniecību. Akcentējot arī šo starpdisciplinaritāti, kura ir nepieciešama, lai šos globālos mērķus sasniegtu. Paldies! Mūsu šodienas darbs ir iecerēts trīs tādos cēlienos bez pārtraukumiem šeit klātienē. Mēs varam, kā teikt, brīvi izmantot un lietot šeit pieejamo infrastruktūru, lai justos ērti. Mūsu tādas attālinātās konferences, namatēvs konferencijē, es gribētu teikt, ir Mārtiņš Eņģels. Tas nav nejauši, ka mums abi namatēvi ir Mārtiņi. Tuvojās šī diena un jā, tā kā Mārtiņ, tā virtuālā puse, tā, kur auditorija mums ir ārpus šīm sienām, tā ir tavā puse, un mēs ik pa brīdim tevi iesaistīsim diskusijā caur reakcijām un caur jautājumiem no ārpus. Trīs cēlieni, trīs, ja tā var teikt, daļas. Pirmā daļā mēs gribētu dalīties ar tiem apsvērumiem un idejām, kādas ir šodien mūsu kā biroja un mūsu sadarbības partneru Certus un ETR plānotāju rīcībā. Izmantosim iespēju jautājumiem saprast šīs idejas. Otrā daļā runāsim par tādām globālām vīzijām ar tādu nacionālā līmeņa redzējumu, Eiropas Savienības redzējumu un uzstādījumiem mājokļu jomā. Un trešajā sadaļā mēģināsim saprasties un iespējams vienoties par kādiem precīziem soļiem turpmākai darbībai. Jautājums aicinātu uzdot rakstiski, ja, Mārtiņa virtuālā vidē, tiem, kas ir attālināti, nekautrēties, pēc katras prezentācijas dosim iespēju kādiem karstiem jautājumiem izskanēt un atbildēm tikt sniegtām. Klātsošie šeit noteikti varēs izmantot iespēju un uzdot jautājumus arī klātienē.